Re, viss ēters ir te! Par viltotas numurzīmes izmantošanos transporta līdzekļa būs krimināla atbildība. Jautājums tika aktualizēts vasaras beigās, kad Krievijā reģistrēta auto vadītāja sāka mainīt numurzīmes pret tādām, uz kurām nav norādīta auto izcelsmes valsts. Tomēr ne visas numurzīmes ir nelegālas. Uz ceļiem var manīt auto, kas reģistrēta Eiropas Savienībā, bet numurzīmē valsts piederība nav norādīta. Un turpina Dāvids Freidenfelds. Latvijas televīzija vēlā vakarā pie tirdzniecības centra ievēroja šādu luksusu klases auto. Uz numurzīmes tikai cipari. Par valsti, kurā auto reģistrēts, nekas neliecina. Līdzīgas numurzīmes manīts arī iepriekš. Kā ziņoja raidījums de facto, Krievijas pilsoņi tādas izmantoja, lai slēptu savu ierašanos un it kā izvairītos no agresijas ceļojot Eiropā. Bijuši arī starpgadījumi. Valsts policijai aptrot kādu auto ar viltotu numurzīmi, tajā tika atrasti ieroči. Policija aicina ziņot, ja šādas numurzīmes tiek manītas, bet ne visas no viņām ir viltots. Piemēram, atklājās, ka šis auto ir reģistrēts Igaunijā un uz tā uzliktas Igaunijas vecā standarta numurzīmes, kuras tika izmantotas pirms iestāšanās Eiropas Savienībā. Ir vecā standarta numurzīmes, ko ir arī izdēvušas Eiropas Savienības dalībvalstis savā teritorijā, kur pastāv vēl vecais standarts un šīs ceļazīmes, kamēr nav nomainītas pret jaunā standarta numurzīmēm ir atļauts arī lietot, tā teikt, ceļu satiksmē arī Eiropas Savienības dalībvalstu teritorijās. Atsevišķas Eiropas valsts ļauj vecā standarta numurzīmes uzlikt arī uz pilnīgi jauniem auto. Tas atkarīgs no katras valsts likumiem, bet ir kāda prasība, kas jāievēro visiem, ja nav redzama valsts, kurā auto reģistrēts. Lai identificētu, kuras valsts transporta līdzeklis vai kurā valstī attiecīgais transporta līdzeklis ir reģistrēts, ir nepieciešama šī te valsts abreviatūra būtībā uz uzlīmes, kas tiek uzlīmēt uz transporta līdzekļa aizmugurējās daļas. Valsts policijā norāda, ka tiek reaģēts uz izsaukumiem par iespējams viltotām numurzīmēm. Izsaukuma prioritāšu secībā izsaukumi tiek ierindoti trešajā no četrām grupām ar reaģēšanas laiku pilsētā līdz 120 minūtēm un novados līdz 240 minūtēm. No 1. Janvāra par viltotu numurzīmu izmantošanu draudēs krimināla atbildība. Maksimālais sots – brīvības atņemšana līdz vienam gadam. Dāvids Frenefelds, Latvijas televīzija.